Jaunatnes starptautisko programmu aģentūra jau 5. gadu aicina Latvijas jauniešus, kuriem ir 18 gadi, piedalīties Eiropas Savienības iniciatīvā Discover EU un pretendēt uz vienreizēju iespēju bez maksas apceļot Eiropu, lai iepazītu tās daudzveidību un paplašinātu savu redzeslokumu. Pavasara kārtē iespējams pieteikties no vakardienas jau līdz pat 29. martam. Tajā ceļošanas karti varēs saņemt kopumā 35 tūkstoši Eiropas jauniešu no Latvijas 151. Esam sazinājušies ar jaunatnes starptautisko programmu aģentūras pārstāvu Līgu Burnieci. Labrīt. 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 Jā, lai arī šai iniciatīvai Latvijā, kā minējām, var pieteikties jau 5. gadu, nedaudz tā īsti atgādinot gan mums, gan skatītājiem, gan arī, protams, jauniešiem, tai mērķa auditorijai. Kas ir tie būtiskākie virzieni, kas ir iekļauti šajā programmā un ko tā paredz? Jā, tātad šajā gadījumā būtiski, ka iespēja ir jauniešiem, kam ir 18 gadi, kuri var izmantot šo iespēju un vēlās to darīt. Tātad jaunieši, kas ir dzimuši laika periodā no 2004. Gada 1. jūlija ieskaitot, līdz 2005. Gada 30. jūnijam ieskaitot. Pamatā šī iespēja paredz to, ka jaunieši var apmeklēt dažādas Eiropas valstis, apceļot vismaz divas valstis. Laika periods, kurā to ir iespējams izdarīt, ir no vienas dienas līdz pat 30 dienām, līdz vienam mēnesim. Un šo savu ceļojumu jaunieši var plānot īstenot laika periodā no šī gada vasaras 15. jūnija līdz pat nākošā gada 30. septembrim. Lai to izdarītu, process, kas jaunietim ir jāveic, ir ļoti vienkārši. Jaunietim ir jādodas uz Eiropas jaunatnes portālu un tajā jāizpilda pieteikums. Pieteikumā jaunietis norāda gan savus datus un savu informāciju, gan atbild uz 5 Viktorīnas jautājumiem un vienu papildu jautājumu. Kā arī sniedz informāciju par savu plānoto ceļojumu. Bet tā kā šī iespēja ir jauniešiem, tad ir iespēja ne tikai individuāli pieteikties, bet arī grupā līdz 5 jauniešiem. Un grupā pieteikums ir vienkāršāks, jo tas draugs, kurš uzņemās rūpi par visiem, tas aizpilda plašāk par šo te visu informāciju, un atbild uz jautājumiem savukārt pārējie 4 draugi, kuriem gan arī ir jābūt 18 gadīgiem, visiem ir jābūt šajā te vecumā. Tie jau savukārt var tikai aizpildīt informāciju par sevi. Kopumā laika ziņā tātad šobrīd līdz 29. martam jaunieši var pieteikties, tāpat laikā es noteikti aicinātu neatlikt šo uz pēdējo brīdi, jo arī pieteikuma reģistrācijas laikam ir nozīme tad, kad šie pieteikumi tiek vērtēti un atlasīti, bet informācija par to, vai jaunietis ir apstiprināts, viņš saņems maijā, maija mēnesī, kad tā būs gan publiski izziņota informācija, gan arī jaunietis to saņems individuāli uz savu norādīto e-pastu. Jā, sakiet, lūdzu, kā tieši atlases process notiks? Mēs jau teicām, 151 jaunietis no Latvijas varēs iegūt šīs ceļošanas kartas. Nu, skaidrs, ka viens ir vecuma ierobežojums, otrs jūs minējāt uz Viktorīnas jautājumiem jāatbild. Bet cik liela nozīme būs, nu, piemēram, tam, kā jaunietis pamatos un motivēs, kāpēc tieši viņš ir pelnījis ceļot par brīvu? Vai arī tas vairāk būs tāds Viktorīnas loterijas princips, kurus izvēlēs, tos izvēlēs? Šis būs vairāk tāds Viktorīnas princips, un es reizē teiktu arī tā, arī jaunieši, kuri sākotnēji varbūt saņems informāciju, ka nav apstiprināti šim ceļojumam, noteikti es viņus aicinātu sakot tālāk līdzi informācijai, jo, piemēram, situācijā jauniešiem, kas būs apstiprināti, mainīsies kaut kas savos plānos, tad būs arī tāds kā rezervistu saraksts, no kura arī jaunieši, kuri ir šajā sarakstā varēs varbūt nedaudz vēlākā laika periodā jau iegūstot informāciju, tomēr vēl pretendēt uz šo te ceļošanu. Jā, tā kā plintu uzreiz krūmās galīgi nevajag. Mēs varbūt tiem, kas nedaudz būs palikušais šīs svītas, kā teicāt, gadītājs saraksts, bet par izmaksām arī vēlējos jautāt, kas sedz tās izmaksas un vai ir tā, ka tomēr ir kaut kas pašiem dalībniekiem, kas būs izvēlēts šim 151 jaunietiem, būs kaut kas jāmaksā? Jā, gan izvērtēšanu veidu, gan arī tātad šo iespēju un iniciatīvu nodrošina Eiropas komisija. Šajā gadījumā tātad ir paredzētas bezmaksas biļetes, kas tiek sektas jaunietim, kurš piesaka savu šo te plānoto ceļojumu. Bet visi pārējie izdevumi, kas ir saistīti, piemēram, ar nakšņošanu, ar apdrošināšanu, jaunietim, protams, ir jāplāno atšķirīgi, jo šeit tiek nodrošinātas tikai biļetes. Vēl būtiski noteikti tiek aicināti iesaistīties arī jaunieši ar īpašām vajadzībām,
Un šajā gadījumā, nu, piemēram, jaunieši ar invaliditāti vai citām īpašām vajadzībām var saņemt arī papildus finansējumu, lai, teiksim, būtu atbalstu un tomēr varētu piedalīties šajā iniciatīvā.